Re, viss ēters ir te! Iestājoties siltajam vasaras laikam, traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcā ievērojami pieaudzis traumas guvušo pacientu skaits. Mediķi novērojuši, ka siltajās dienās pacientu skaits ir par ceturdaļu lielāks nekā vēsā laikā, un dienā var pārsniegt pat 100. Ko atcerēties pirms garajām svētku brīvdienām, atgādina Madara Līcīte. Traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcas ārsts uzsver, ka traumu skaits ir proporcionāls laika prognozei. Jo siltāks, jo vairāk traumu. Līdz šim slimnīcā nav vērsies neviens, kurš guvis traumu peldoties, un arī to ārsti saista ar vēso laiku. Tipiskās vasaras traumas ir dažādas aktivitātes, brīvā dabā, sportošana, skriešana pa zāli, plikām kājām un tā tālāk. Tātad tās lietas, kas ir saistītas ar kontaktu sportiem vēl brīvā dabā. Elektrisko skrējriteņu ap skūteru braucēja pilsētā manām bieži, un no jau katru dienu vienam vai diviem no viņiem brauciens beidzas Duntas ielā traumatoloģijas slimnīcā. Braucēja sieviete ar sasitumiem un nobrāzumiem, reiz nedēļā kāds cietis tik smagi, ka jāoperē. Cieši arī gājēji. Pamatā jau tie nobrāzumi, sasitumi, tas vēl nebūtu tas ļaunākais, bet traumas no tiem, kas vairšās pēc palīdzības, kad 3, 4, 5 pacienti nedēļā ir jāstacionē un ir jāoperē. Un tā rehabilitācija pēc tam ir ļoti ilga un atgriezties darbā tik ātri nevar. Un dažreiz jāsaka, ka ir arī paliekošas sekas pēc šādām traumām, kas gūtas, braucot ar elektroskūteri. Dodoties svinēt svētkus pēc dabas vai nezināmās vietās, mediķi aicina iepriekš precizēt adresi, lai nelaimes gadījumā palīdzību būtu iespējams sniegt pēc iespējas ātrāk. Ik gadu pārgalvības un alkohola reibuma dēļ jāņos nopietnas traumas un apdegumus gūst desmitiem svētku svinētāji. Tāpēc mediķi aicina šogad svētkus svinēt droši un prātīgi. Madara Līcīte, Alas Peršavits, Latvijas televīzija.